Hadrons 2023. 23. maijā studentu jauno mūzikas grupu un izpildītāju konkursa Hadrons 2023 fināla koncerts no Latvijas radio pirmās studijas. Koncertē tikai labākie. Attālinātās tiešraides sākums 17:00. Detalizētāk Hadrons LV. Raida Naba. Sveiciens visiem skatītājiem jauno mūzikas grupu un izpildītāju konkursā Hadrons 2023. Šodien mēs raidam no Latvijas radio lielās mājas un šodien Hadrona fināls. Ar jums kopā visas nākamās stundas būšu es, Elīna Krēmere un Luīza Špaka. Un mēs esam no Radio Naba raidījuma studentu pietura. Jā, tieši tā. Un arī šogad esam noskaidrojuši 6 jaunās studentu mūzikas grupas, kuras šodien uzstāsies Latvijas universitātes jauno mūzikas grupu un izpildītāju konkursā Hadrons 2023. Starp citu, šodien mēs, kā jau es pieminēju, raidam no Latvijas radio pirmās studijas, Latvijas radio 6. Kanālā, Latvijas universitātes radio Naba un internetā arī naba.lv mobilajās lietotnēs, kā arī video straumē portālā LSM un Radio Naba Facebook un YouTube lapās. Starp citu, runājot par LSM.lv, jums pilnīgi visiem skatītājiem vēl šodien ir iespēja līdz 17:00 doties uz lsm.lv sadaļu Hadrons un tur nobalsot par kādu savu favorītu grupu, kuru uzstāšanās tad mēs šodien arī šeit pat dzirdēsim. Hadronā mūs šodien priecēs grupas Kaliko, Dancing Fool, Māra Dagne, Mēles galā, Pats Dari, Sand Paula un Honey Blue. Jau tradicionāli konkursu rīko Radio Naba sadarbībā ar Latvijas universitātes studentu padomi. Jau 18 gadus Hadrons ir senākais un tradīcijām bagātākais jauno studentu grupu un izpildītāju mūzikas konkursu Latvijā. Noteikti arī tāds vienīgais, tāds vislielākais arī. Noteikti, jā. Un pats labākais ir tas, ka konkursam var pieteikties ik viena mūziķu grupa, individuālie izpildītāji vai projekti, kuros ir iesaistījies vismaz viens studējošo pārstāvis un kas nav vēl izdevuši oficiālu pilna garuma albumus. No iesūtītajiem pieteikumiem un skaņu ierakstiem atlasīt 6 labākie, kurus tad mēs šodien arī dzirdēsim. Bet par ko viņi cīnās, Luīza? Par ko tu viņi cīnās? Viņi cīnās par balvu fondā. Tātad šogad mums ir apmaksāts ieraksta laiks studijā, iespēja uzstāties mūzikas un mākslas festivālā Laba Daba, iespēja arī uzstāties Valmiera Muižas etnomūzikas festivālā, Latvijas universitāte jauno studentu svētkos Aristotels, kas norisināsies septembrī, un uzvarētājiem tiek nodrošināts īpašs atbalsts Radio Naba ēterā. Neapšaubāmi, Hadrons ir atpazīstams un zināms un liels kopdarbs, projekts. Līdz ar to mēs sakam arī lielu paldies mūsu ilgadējiem partneriem. Latvijas universitātei, Latvijas radio, portālam LSM.lv, studijai ierakstu māja, mūzikas un mākslas festivālam Laba Daba, kā arī šogad šajā gadā klāt nākošajam Valmiera Muižas etnomūzikas festivālam. Bet tas par Hadronu īsumā šobrīd ir viss. Iepazīsim pašu Hadronu arī citos starplaikos, bet pulkstens ir sītis jau to brīdi, kad uz skatus aicināsim pirmo grupu. Nosaukums Pats Dari ir veidojies no tā, ka viņi paši organizē festivāls un koncertūras. Pats Dari ir jauna vietējā hardcore punk roka grupa. Grupas sastāvā ir blūza, džeza un metālās mūzikas izpildītāji. Bet repertuārā ir dzirdams viss, sākot no šlāgera, beidzot ar funeral doom.
Jāpiemin arī to, ka šī te grupa pārstāv Latvijas Universitātes pedagoģijas, psiholoģijas un mākslas fakultāti. Un šajā grupā uzstājas muzicē sekojoši mūziķi. Tātad Dāvis Avotiņš vokāli, Gustavs Gailītis ģitāra, Armands Viļums bas, Dāvis Bikšus bungas un Pauls Miglinieks performance. Nu, līdz ar to, es domāju, ka ar šiem ievadvārdiem mēs varam atklāt Hadronu 2023 un uz skatuves aicinām grupu ar nosaukumu Pats dari! Woo! Tātad, laukumā sagaidām jaunos Latvijas universitātes basketbolists ar numuru 2 – Dāvis. Ar numuru 2 – Dāvis. Ar numuru 2 – Gustavs. Un ar numuru 2 – Armāds. Laba diena, rīts! Pirmais gapsītis saucēs – dzīve ir skaista! Yeah.
vēl paldies, nākamais gabsīts saucās. Beidz strādāt. Jā? Jā. Nosaukumu es nevaru teikt, jo par radio tādu nevaru teikt. Tāpēc neteikšu. Dibenā. Dibenā, jā. Rupjāk. Paldies, mēs esam grupā pēdēri, šis ir mūsu pēdējais gabliņš.
Everybody. Tikko dzirdējām grupu Pats Dari. Jauni džeki, kur ir tik enerģiski, ka viņi vēl projām ir savās emocijās. Vai esat gatavi sarunai īsai ar mums? Tātad viens nopietns jautājums. Kā jūs sākāt organizēt savas grupas festivāls un koncertūras? Mēs sākām sūtīt e-pastus random cilvēkiem. Un tā mēs dabūjām tūri. Mēs tagad jūnija beigās braucam pa 12 valstīm 12 koncertu spēlēm. Wow! Malači! Malači! Pasties reāli, ko nodara vienkārši apņēmību un uzņēmību kaut ko jā. Iet un saka darīt. Bet protams. Kur mēs jūs varēsim dzirdēt? Un... Kurās valstīs? Mēs sākam Oslo un tad lejāt caur Zviedriju, Vidus Eiropa, Vīna, Berlīne, Prāga, caur Varšavu mājās. Wow! Ārhus, Dānijā, Tallinā, Rīgā mēs spēlējam Admiņielā noslēgumu. Nē, jā, nu jā, viena no koncertiem. Jā. Nu tad skatītāji, jūs viņus dzirdēsiet Rīgā jau drīzumā. Un ne tikai Rīgā. Jā, izrādās kā arī pilnīgi visā Eiropā. Bet tagad, lai jūs tā nedaudz atdzīvinātu vēl un tā enerģija arī mums nekur nepazustu, viens ašais jautājums katram no jums. Tātad, šlāgers vai Funeral Doom? Šlāgers. Uzstāties lielākajā festivālā pasaulē vai milzīga koncertūra apkārt pasaulē? Mums jau otrais ir. Liels koncerts. Liels koncerts. Lieliski. Kas ir savādākais priekšmets, ar kuru tev ir bijusi tā laime muzicēt? Mani draugi. Labi. Instruments, kuru tu gribētu iemācīties spēlēt? Eskavātājs. Un dziedāt vai spēlēt mūzikas instrumentu, kas labāk? Dziedāt. Nu, re, burvīgi. Mēs turpinām Hadrons 2023 ar vēl dažādiem mūzikas instrumentiem, grupām, izpildītājiem, dziedāšanu un visu pārējo. Mēs ar Luīzi atgriežamies uz galvenās skatuves. Dodamies!
Hadrons 2023. 23. maijā studentu jauno mūzikas grupu un izpildītāju konkursa Hadrons 2023 fināla koncerts no Latvijas radio pirmās studijas. Koncertē tikai labākie. Attālinātās tiešraides sākums 2017. Detalizētāk Hadrons LV raida nabā. Jauno mūzikas grupu konkurss Hadrons 2023 turpinās. Paldies liels par skatuves iesildīšanu mūsu šodienas pirmajiem finālistiem, kas bija grupa ar nosaukumu Pats Dari. Skaidrs ir tas, ka mums šodien uzstāsies vēl vesels 5 šo te mūziķu grupas. Savukārt, lai viņus pēc tam attiecīgi sadalītu un novērtētu, ir nepieciešama arī žūrija. Nu redz, un tieši tā arī šogad mums konkursa žūriju veido īpaši profesionāļi, īpaši cilvēki, kas tad izmantos visas savu dzīvē iegūtās zināšanas, lai tad attiecīgi arī vērtētu šos te 6 finālistus. Tātad Starpdaks, mūzikas apskatnieks un radionaba raidījuma vadītājs, Aigars Rūņģis, Valmiera Muižas alus darītavas saimnieks un Valmiera Muižas etno mūzikas festivāla pārstāvis, Raimonds Lagimovs, mūziķis, grupas Inokentijs Mārpils, amorālā psihoze un radionaba raidījumu vadītājs. Bet tas vēl nav viss. Viņiem vēl arī klāt ir Aiga Leitholda, kura ir mūzikas apskatniece portāla LSMLV žurnāliste, Jānis Žilde, mūziķis grupa Satelīts LV žurnālists un mūzikas kritiķis, Roberts Buivits, Latvijas radio raidījumu vadītājs, Jānis Eglītis, skaņu režisors, studijas ierakstu māja vadītājs un, protams, Latvijas universitātes studentu padomes pārstāvi Dominiks Ulmanis un Alens Černja. Žūrī nosaka fināla koncertā 3 labākos, vērtējot tādiem kritērijiem kā izpildījums, ideja novitāte un originalitāte, skatu uz tēls un ne tikai. Tas gan. Un kā nākamos uz šīs te, nu jau iesildītās Hadrons 2023 skatuves, mēs aicinām grupu ar nosaukumu Santa Paula un Honey Blue. Tātad Santa Paula Mata, jebšu Santa Paula, ir no Rīgas un viņa kopš bērnības dzied un uzstājās nemitīgi. Aizraušanās ar mūziku lika viņai turpināt karjeru šajā nozarē, tāpēc sāk ierakstīt dziesmas ar producentu Kasparu Ansonu. 21. Gada septembrī iznāca viņas debijas dziesma You are just too good to be true, kas tika atskaņota Latvijas radio stācijās. Viņas mūzika ir indie pop un alternatīvās mūzikas sajaukums, kuru draugi mēdz dēvēt par hippie Lana Del Rey, taču pēdējā laikā viņai patīk eksperimentēt arī ar elektroniskās mūzikas skaņām. Viņa raksta mūziku par savu pieredzi un sevis atklāšanu. Visvairāk viņas mūzika rezonēs ar jauniešiem, kuri jūtas ieslodzīti un apjukuši, cenšoties izprast sevi un savas emocijas. Šīta grupa pārstāv Latvijas Universitātes juridisko fakultāti. Un kas tad grupā vispār mūzicē? Tas ir Mihails Sorokins, Antons Ripkins, Antons Kaulagins, Santa Paula Mata, Kristers Dreimans un Emma Funta. Un vēl atgādināšu arī to, ka šodien līdz 7:00 LSMLV portālā vēl var nobalsot par savu favorītu grupu. Bet tagad gan uz skatuves aicinām grupu Santa Paula un Honey Blue. Life, new age or change where pain is no trouble. Communication, right place, right time, with a mind where people don't struggle. But no, think they were right. Been waiting to
es esmu Santa Paula, šis ir Antons. Antons, trompeta solo no Krista. Un Mihails. How did I know? Pēdējo mēs izpildīsim so much too much. Once I felt quite lost in time, I was so lost, almost cried. Now I'm starting to understand how they dreams play, realizing
I don't appreciate. That is just how real life sways. I built the fence, but it fell. Someone got me back to reality. Tā bija neviena cita kā grupa Sant Paula un Honey Blue. Lieliska uzstāšanās, fantastiska mūzika, lieliska balss. Bet laipni lūgti no mūsu tādā mazajā backstage'ā, kur tad mēs nedaudz vairāk iztaujājam tātad grupas dalībniekus. Pirmais tāds viens lielais nopietnais jautājums, kur droši var arī atbildēt. Kā tad jūs izdomājāt, ka jums ir jāsanāk kopā un jāsāk visiem kopā muzicēt? Es pirms gada atradu Antonu, un man viņš ļoti, tas ir viņš, jā, un man kopš tā laika mēs ļoti bieži strādājam kopā, un es izdomāju, ka mēs varētu arī paši sākt rakstīt dziesmas arī divatā, un tad mēs pirms divām nedēļām arī satikām šos cilvēkus, un mēs uzrakstījām divas jaunas dziesmas. Forši, forši. Divu nedēļu laikā divas dziesmas, vau, apsveicam. Tas bija traki, jā. Bet nu tad ķersimies pie kaut kā nenopietnāk, lai jums tā enerģija atnāktu atpakaļ, un tad es jums uzdošu katram vienu nenopietnu jautājumu, un jums ir ātri jāsniedz atbildi uz šo jautājumu. Dziedāt latviski vai dziedāt svešvalodā? Tas jau atkarīgs no svešvalodas. Vienalga angļu, krievu, vācu, franču? Vācu. Okay. Lauris Reiniks vai Liena Šomas? Reiniks. Viena sajūta, par kuru varētu rakstīt visu dziesmas atlikušo dzīvi? Es domāju, ka mīlestība pret vecākiem. Cik jauki. Nopietns laikam kaut kāds jautājums. Nevaru teikt, ka tas nenopietns jautājums. Lielākais sasniegums kā grupai? Viens albums Spotify. Wow. Apsveicam. Bet nu tad noslēgumā, kāpēc hippie Lana Del Rey? Ja godīgi, man kāds draugs vienkārši nosauca man par hippie Lana Del Rey. Man ļoti iepatikās, paldies liels tam cilvēkam. Paldies viņam, jo nu dziesmas tiešām līdzīgas Lana Del Rey varētu būt. Varbūt tās nākotnē redzēsim uz lielām skatuvēm, kā Lana Del Rey tikai kā Sant Paula un Honey Blue. Liels paldies grupai, bet tātad ar šo mēs dodamies atpakaļ uz Hadrons 2023 lielās skatuves jau ar nākamajiem konkursa finālistiem. Hadrons 2023. 23. maijā studentu jauno mūzikas grupu un izpildītāju konkursa Hadrons 2023 fināla koncerts no Latvijas radio pirmās studijas. Koncertē tikai labākie. Attālinātās tiešraides sākums 2017. Detalizētāk Hadrons LV raida nabā.
Jauno mūzikas grupu konkursa Hadrons 2023 turpinās. Teiksim liels paldies grupai San Paula un Honey Blue, kuri tikko uzstājās un turpinām. Kā iepriekš minējām, jauno mūzikas grupu un izpildītāju konkursa Hadrons ir senākais un tradīcijām bagātākais studentu grupas un izpildītāju mūzikas konkurss Latvijā. Tas ir kļuvis par daudzu studentu mūzikas grupas pirmo nopietno soli viņu muzikālajā laukā. Konkursa finālā šogad pārstāvēs Latvijas Universitātes Sociālo zinātņu fakultāti, Juridisko fakultāti, Pedagoģijas, psiholoģijas un mākslas fakultāte, kā arī biznesa, vadības un ekonomikas fakultāte. Vai esam noteikti neaizmirsīsim arī to, ka Latvijas universitāte nav mums vienīgā augstākās izglītības iestāde šeit pat Latvijā. Līdz ar to grupu sastāvu papildina arī jaunieši no citām mācību iestādēm, kā piemēram Latvijas kultūras akadēmija, Jāzepa Vītola Latvijas mūzikas akadēmija, Rīgas tehniskā universitāte, Liepājas universitāte un pat Jūrmalas mūzikas vidusskola. Kopā šī gada Hadronam pieteicās 19 muzikālie projekti un izpildītāji, pārstāvot 12 dažādas izglītības iestādes. Bet tad iepazīstināsim jūs, dārgie skatītāji, ar mūsu nākamo grupu, kur uzstāsies Hadrons 2023. Mēles galā sākotnēji tapiskā grupas vokālista un mūziķa Rudolfa Rācenāja pavadošais sastāvs. Un tādā formātā šī grupa uzstājās šogad 14. janvārī, nospēlēja savu pirmo koncertu Kultūras namā Viktorija Liepājā. Pēc veiksmīgas saspēles un pirmajiem kopgabaliem pavadošais sastāvs ir transformējies grupā ar nosaukumu Mēles galā, kurš šobrīd klauvē pie Latvijas mūzikas durvīm un tic, ka Hadrons viņiem tās atvērs. Grupa pārstāv Latvijas Universitātes sociālo zinātņu fakultāti un tās sastāvā muzicē Rudolfs Rācinājs, Kārlis Neiburgs, Roberts Židelis un Mārtiņš Ābelīts. Bet nu pietiks daudz runāt, turpinam klausīties mūziku un uz skatuves sagaidām grupu Mēles galā! Debesīs
Dievs ne dar ko, kā solījumu laustu, un mani izmanto. Viss atmiņas un mirķi, pēc brīdīs vai ko, tu sagrauj viss tiltis, un neatstāj neko. Tālāk mēs, klauni, nospēlēsim jums skaņdarbu ar nosākumu cirks. Ārpus cirka netīrajām sienām mokas klauns ar nestām drumu ļaužu pilnajās ielās veikalā un arī pastā dāmas piedurpnes garas tam nosēdz Saules brīlis un viltot smaids Vienalcīgu ļaužu drumā pursmā Jūtas viens, bet nevienīgais Hei, kad man ir apmīgusies paslēpēt Šo cirku slaiks lapētiem Sizrādēs ir izspēlētas Atpirmais nav kuriem Man ir aptikušas paslēpēs Un šo cirku slaiks lapētiem Tad visi sizrādēs ir izspēlētas Atpirmais nav kuriem Tu lasi acīs, kas skatās uz poguļa pro, meklē izrādē šajādu kādu. Viskļu skaidu sasaras noslauko, tāpēc to vēl savas nastas nos. Un saka skaļi, pārī neviens nevārtos, kals un pīstējums atgriežos. Pieņem skrandas, vai ej no ceļa nos, man ir apliekušas paslēpēs un šo cipu saņems klapēt ciet kad visus izrādes ir izspēlētas atvirumais nav kurie man ir apliekušas paslēpēs un šo cipu saņems klapēt ciet kad visus izrādes ir izspēlētas atvirumais nav kurie Thank you.
apinušas paslēpēs. Un šo cirku zelais papēc ciet, bet viss izrādes ir vispār pārkās. Ar tiem vairs nav kuriem. Paldies par jūsu ovācijām, otru pus ekrāniem. Vakar skaņdarba nosākums cirks. Mēs varētu turpināt ar mazliet trakāku skaņdarbu par tiltiem, es domāju. Mūsu noslēdzošais skaņdarbs šajā skaistajā māja pēcpusdienā mums ir nosākuma
ieelpot. Atnākšu un tavus mīlas cintus nostas novilkšu lai redzu, ko tavas skailās plaukstas sevi slēpju ko tās atstājuši sen ir pagātnē es tavu klusumu no lūpām izvilkšu un nedēļu noietas es to pētīšu lai redzu, ko tavas skailās plaukstas sevi slēpju ko tās atstājuši sen ir pagātnē tāpēc dod lai divas burni Maio ne clau, meu pita la turmi vai tu sapri, diz ja la cam sapri e muito tudo, vai pra ser a meca sem passo tu capes, todo vai com os turmi vai o ne clau, meu pita la turmi vai tu sapri, diz ja la cam sapri e muito tudo, vai pra ser a meca sem passo Super daudz, un tie ir visi par daudz Babas mēr ir daudz, un babas šeit ir daudz Man ir domas par daudz, un babas šeit ir daudz Man ir visi par daudz, un ir visi par daudz Babas šeit ir daudz, un babas šeit ir daudz Man ir domas par daudz, un tie ir domas par daudz Man ir visi par daudz, un ir visi par daudz Lai tad ceļam nekas nepasu Tu tāpēc Kodu laiku es purvībai Nekau vēl opiet Tātam turvībai Tu saku Ja līdz galam kā mēs abiem būti kur Lai tad ceļam nekas nepasu Mēs esam grupa Mēles galā, mēs ceram, ka mēs jums patikām un tiekamies šovasar pavisam noteikti kaut kur. Čau! Tā bija grupa Mēles galā un puiši ir ieradušies pie mums šeit aizskatrā, lai ar mums mazliet parunātu. Bet tad viens nopietns jautājums vispār par grupu. Kā nonācāt līdz tam, ka jāveido pašiem savus dziesmas un jākļūst par vienu kopīgu grupu? Nu, principā bija tā, ka sākumā mēs spēlējām tā kā manas dziesmas. Un tā, ka sāk rasties jau kopējas dziesmas, tā baigi tizli būtu, ka mēs visi piedalāmies un vārds ir tikai viens. Un es domāju, čaļi ir pelnījuši, ka mēs visi esam viena grupa, mēs esam viens organisms, mēs esam Mēles galā. Pareizi? Nu, superīgi, superīgi. Nu, prieks par jums. Jā, uz skatuves jūsu uzstāšanās laikā mēs jau sajutām, redzējām jūsu enerģiju, bet nu tagad ātrais jautājums katram no jums. Pavadošais sastāvs vai pašiem sava grupa? Pašiem sava grupa. Par ko rakstāt dziesmu vārdus? Mēs tā kā esam romantiķi. Romantika tā, viņi saka. Minors vai mažors? Nezinu. Kas tas tāds ir? tā bija pareizā atbilde. Un satraukums pirms uzstāšanās vai iet ar domu, kā būs, tā būs? Nu, pēc mazliet pāris rituāliem satraukums neeksistē.
Nu redz, izskatās, ka grupai Mēles galā satraukums neeksistē. Mēs to novēlam jums arī turpmākās uzstāšanās. Un tad, kamēr mēs tagad grupai pamācīsim, kas ir minors un mažors, mēs ar Luīzi dodamies atpakaļ uz lielās skatuves. Hadrons 2023. 23. maijā studentu jauno mūzikas grupu un izpildītāju konkursa Hadrons 2023 fināla koncerts no Latvijas radio pirmās studijas. Koncertē tikai labākie. Attālinātās tiešraides sākums 2017. Detalizētāk Hadrons LV raida nabā. Jauno mūzikas grupu konkurss Hadrons 2023 turpinās. Liels paldies grupai Mēles galā un pierreizes arī vēlos jums, dārgie skatītāji, atgādināt, ka par savu favorītu grupu varat balsot šodien līdz pat 7:00 lsm.lv lapā. Kā jau minēju, visi finālisti piedalās tiešsaistes balsojumā un labākā grupa pēc tam saņems klausītāju simpātiju balvu. Tātad, lai nobalsot par šo grupu, varat doties uz mājaslapu LSM.lv. Balsojuma rezultāti tiks paziņoti rīt no rīta 9:00 Radio Naba ēterā raidījumā Smagais rīts ar efektu, kur... Šo te raidījumu vada 2020. Gada Hadrona uzvarētāji grupa Efekts, Sektors, Vektors un Rektors. Tātad turpinām balsot, bet vēl vienreiz atgādināšu par to, ko konkursā grupa, kura uzvarēs, varēs dabūt balvu fondā. Apmaksāts ieraksta laiks studijā. Iespēja uzstāties mūzikas un mākslas festivālā Laba daba. Kā arī iespēja uzstāties Valmiera muižu etnomūzikas festivālā. Latvijas universitātes jauno studentu svētkos Aristotelis, kā arī uzvarētājiem tiek nodrošināts īpašs atbalsts Radio Naba ētrā. Un neaizmirsīsim par to, ka uzvarētāja grupa var dabūt arī ceļojošo kausu. Hadrons ir radošs kopdarbs, koprojekts, līdz ar to mums pavisam noteikti paldies, ir jāsaka arī mūsu ilgadējiem partneriem. Latvijas universitātei, Latvijas radio, portālam LSM.lv, studijai ierakstu māja, mūzikas un mākslas festivālam Laba daba, kā arī šajā gadā klātnākošajam Valmiera muižas etnomūzikas festivālam. Bet šobrīd uz skatus aicināsim jau nākamo grupu. Dancing Fool sevi dēvē par psihidēliski progresīvo funk grupu. Dziesmās stāsta stāstus un cenšas pasniegt tēlu sajūts ar mūziku un tekstu. Grupa pārstāv Latvijas universitātes pedagoģijas, psiholoģijas un mākslas fakultāti, kā arī biznesa, vadības un ekonomikas fakultāti. Pavisam noteikti vērts pieminēt arī to, ka šajā grupā muzicē sekojoši mūziķi. Valdemārs Zagorje, Agris Diure un Kaupo Andrejevs. Nu tad ar skaļiem aplausiem un ovācijām, cik vien jūs varat tur otrpus ekrānam izdvest, mēs uz skatuves aicinām grupu ar nosaukumu Dancing Fool. Thank you.
neskaidri krītot, vai tik pazuduši esam meklējot iemeslu mirkļa vārdā. Thank you.
Tā bija neviena cita kā grupa ar nosaukumu Dancing Fools, ar kuriem tad mēs šeit arī esam. Trīs puiši, lieliska mūzika, lieliska uzstāšanās, apsveic un malači. Jautājums jums, kā radās jūsu grupas nosaukums Dancing Fool? To es par vecais bundzinieks ieteicu. Nu, mēs ilgu laiku čakarējāmies ar nosaukumu un... Viņš ieteica, tas tā pielipa, un tad šos jauniešus es pielauzu uz viņu. Vai jūs sevi uzskatāt par dejojošiem muļķiem? Īsti nē. Mums vienkārši... Mēs varbūt aizstamies, mūzika mums patīk. Mums tā kā patīk... Nu, mūzikā ir tas tā kā... Nu, tur vajag nolamāties, lai to pateiktu, bet tā kā... Ambisiens, lai tā kā mēs kaut ko spēlējam, tad tāds... Nē, mēs šito darām, tad šito darām, tad šito darām un tāds. 360 grādi. 360 būtu, ja mēs atgrieztos. Tad 180. Jā. Citā dimensijā. Jā. Tas vairāk ar to nosaukumu. Jā. Dancing Fools citā dimensijā. Nu, ja jau mēs esam citā dimensijā, tad es jums uzdošu katram vienu ātro jautājumu, un jums būs jāatbild pēc iespējas ātrāk. Tātad, ardīties uz skatuves vai mierīgi muzicēt? Vēlreiz. Ārdīties uz skatuves vai mierīgi muzicēt? Gan, gan. Bet ja jāizvēlās viens? Ārdīties. Ok, mēs tikko redzējām, kā viņi ārdījās uz skatuves. Dziedāt vai dejot? Dziedātoši. Bet varbūt vajag padejot vakaros? Nu, dziedāt un dejot reizē būtu perfekti. Ok, šī atbilde man arī patīk. Mīļākais tēls vai stāsts, par kuru esat sarakstījuši dziesmu? O, oh, nu, perfekts jautājums. Upurs, tas par karavīru. Mēs bijām, es biju sporta pagalmā, man atnāca apsargs, viņš sāka stāstīt savu dzīves stāstu. Viņš teica, viņš 80. Bija aizsūtīts uz Afganistānu. Viņa to bataljonu visu apšāva. Viņš palika viens no kādiem diviem cilvēkiem dzīves. Traki. Un tad viņa atved apakaļ, viņam pasniedz medaļu, viss ir superīgi skaisti. Un tad viņu jakš paņēma un iemet cietumā. Un es tā kā aizgāju gulēt ar to, ka viņš man pastāstīja to visu. Pamodos nākamajā dienā, tad jā, pierakstīju to. Wow, man pilnīgi trūkst vārdu. Tātad, cik mēs saprotam, jūs rakstat dziesmas no pieredzes savas, ko esat redzējuši, dzirdējuši. Ok, tā bija grupa Dancing Fool. Un tagad mēs atgriežamies uz lielās skatuves, lai turpinātu Hadrons 2023. Hadrons 2023. 23. maijā studentu jauno mūzikas grupu un izpildītāju konkursa Hadrons 2023 fināla koncerts no Latvijas radio pirmās studijas. Koncertē tikai labākie. Attālinātās tiešraides sākums 2017. Detalizētāk Hadrons LV raida nabā. Un mēs ar Luīzi esam atpakaļ uz lielās skatuves, lai tad dotos tālāk ar šodien mums jau ceturtajiem Hadrons 2023 konkursa finālistiem. Bet pirms mēs aicinām uz skatuves nākamo grupu, atgādināsim vēl jums īsi to, ka šodien līdz 2007 varat balsot lsm.lv mājaslapā, kā arī šos te visus grupas finālistus vērtēs arī atsevišķa izraudzīta profesionāļu žūrija, kuras sastāvā tātad ir Madars Štramdiers, Radio Naba un Festivāls Laba Daba, Juris Kaukulis, mūziķis, grupas Dzels Vilks Nakts Arāji un Jauno Jāņu orķestris, Uldis Rudaks, mūzikas apskatnieks un Radio Naba raidījumu vadītājs, Aigars Runģis, Valmier Muižas alus darītavas saimnieks un Valmier Muižas etnomūzikas festivāla pārstāvis, kā arī Raimonds Lagīmovs, mūziķis, grupas Inokentijas Mārpuls, Amorālā psihoze un arī Radio Naba raidījumu vadītājs. Bet tas vēl nav viss. Vēl arī žūrijai pievienojas Aiga Leitholde, mūzikas apskatniece portāla LSM
LV žurnāliste, Jānis Žilde, mūziķis grupas Satellites LV, žurnālists un mūzikas kritiķis, Roberts Buivits, Latvijas radio raidījuma vadītājs, Jānis Eglītis, skaņu režisors, studijas ierakstu māja vadītājs, kā arī Latvijas universitātes studentu padomes pārstāvji Dominiks Ulmans un Alens Čerņa. Bet, Elīne, šī ir jau piektā grupa, atgādināsim skatīt. Piektā grupa, jā. Es ļoti atvainojos. Jā, skatībā. Tad sanāk, mums ir atlikusi šī grupa un tad vēl pēdējā noslēdzošajā finālisti. Nu redz, kā nākamo mūzikas izpildītāju grupu uz skatuves, mēs aicināsim grupu ar nosaukumu Māra Dagne, kas ir Ogres novada un Rīgas apvienojuma grupa. Tā darbojas kopš 2022. Gada jūlija un sevi redz alternatīvās rokmūzikas grunge kategorijā ar smagā roka panka, folk un progresīvā roka iezīmē. Jāpiemin arī, ka šī te grupa pārstāv Latvijas Universitātes juridisko fakultāti. Un grupas sastāvā ir Alisa Keita Driviniece, solo vokāls, Elza Roberta Sprikute, kura ir solo ģitāra un vokāls, Roberts Gailīts ritma ģitāra, Tīna Moča basģitāra un vokāls, kā arī Kristians Kārkliņš vokāls un bungas. Un atgādināsim jums, dārgie skatītāji, ekrāna otrajā pusē, ka šodien līdz 7:00 vakarā LSM LV portālā vēl varat balsot par savu favorīt grupu. Jums uzstājas grupa Māra Dagne. Sveiki! Mēs esam Māra Dagne, kā jau mūs pieteica. Un es nezinu, cik ir pulkstens, jo man nav, bet šķiet, ka Roberts ir kaut kur pazudis. Bet nekas. Sāksim bez viņam, varbūt viņš uzradīsies. Un iesākumam mēs jūs vedīsim uz balli. Mēs ejam uz balli, tu nāc man līdzi, dzīvosim dzīvi, tevi pavadīšu, svinēsim dienu, palagos neielienu, dar glāzi vienu. Izbredājot savu spriegu. Mēs ejam uz balli, tur būs visādi labi. Thank you.
Nesaki tā, nesaki tā, ja nedomā. Nesaki tā, nesaki tā, nesaki tā, ja nedomā. Un šie kādiem reizēm mēdz būt tāda lipīga un līmeklīga. Sāk!
virpulī ar katru vārdu pat nezinādams. Un tas nav ļauni. Saki man, vai kādreiz projām tikšu? Saki man, vai kādreiz? Nemīlēt spēšu. Tā bija grupa Māra Dagne, un viņi ir pievienojušies mums aizskatuvē, lai aprunātos ar mums un pastāstītu, kā tad viņiem gāja un atbildētu uz mums interesējošiem jautājumiem. Tad pirmais nopietnais jautājums, kas ir Māra Dagne? Māra Dagne ir radība, kas dzīvo ābeļdārzos un pļavās, un viņai var uziet nejauši uzklupt virsū jūlijā, bet tikai dažreiz. Kuros ābeļdārzos? Tajos, kas Kurzemē. Es nāku no Kurzemes, laikam pie ābeļdārziem šovasar jūlijā nedošos. Luis, tu neesi redzējis nevienu Māru Dagni?
laikam neesam ievērojuši, bet tagad būs laikam jāsāk skatīties apkārt. Viņa ir baismīga vai tomēr? Viņa ir daudzveidīga. Ok, daudzveidīgā Māra Dagne, labi. Lai vai kā beidzot tikko atrisinājām mužs no jautājumu, vai Māra Dagne gadījumā nav kāda jūs bijusi grupas biedrene, ja? Bet izrādās, ka tomēr ne. Tā nav Māra Dagne. Jautājums īs un vienāds pilnīgi visiem jums, grupas dalībniekiem. Kā jūs vienā vārdā raksturotu savu grupu? Nu, super vienkārši. Pirmais, kas jums nāk galvā. Skaļa. Daba. Skaņa. Oi. Skaļa daba, skaņa, oi, ar to tad mēs noslēdzam sarunu ar grupu Māra Dagne, bet tad tūlīt ar Luīzi atgriežamies atpakaļ uz lielās skatuves, lai noslēgtu ar mūsu noslēdzošo šodienas konkursa Hadrons 2023 grupu. Jā, dodamies! Hadrons 2023. 23. maijā studentu jauno mūzikas grupu un izpildītāju konkursa Hadrons 2023 fināla koncerts no Latvijas radio pirmās studijas. Koncertē tikai labākie. Attālinātās tiešraides sākums 2017. Detalizētāk Hadrons LV raida nabā. Esam atpakaļ uz lielās skatuves un jauno mūzikas grupu konkursu Hadrons 2023 tuvojas noslēgumam. Tātad, kā iepriekš minējām, jauno mūzikas grupu un izpildītāju konkursu Hadrons ir senākais un tradīcijām bagātākais studentu grupu un izpildītāju mūzikas konkursu Latvijā. Tas ir kļuvis par daudzu studentu mūzikas grupu pirmo nopietno soli muzikālajā laukā. Konkursa finālā šogad pārstāvēs Latvijas Universitātes Sociālo zinātņu fakultāti, Juridisko fakultāti, Pedagoģijas, Psiholoģijas un Mākslas fakultāti, kā arī Biznesa, Vadības un Ekonomikas fakultāti. Šajā situācijā Luīze pavisam noteikti vēl ir arī jāpapildina, jo grupu sastāvu papildina arī jaunieši no citām mācību iestādēm, kā piemēram Latvijas kultūras akadēmija, Jāzep Vitola Latvijas mūzikas akadēmija, Rīgas tehniskā universitāte, Liepājas universitāte un pat arī Jūrmalas mūzikas vidusskola. Kopā šogad Hadronam 2023 pieteicās 19 muzikālie projekti un izpildītāji pārstāvot 12 dažādas izglītības iestādes. Bet nu, dārgie skatītāji, ar noslēdzošo Hadrons 2023 finālistu grupu iepazīstināšu jūs tagad. Kaliko ir 7 jaunieši, kas atpūsti no jūras krasta ieskandināt šajā pasaulē kārtīgu rock'n'rollu. Ir pagājis gads, kopš sāka aktīvi uzstāties uz Rīgas skatuvēm, taču dziesmas raksta jau kopš 2021. Gada pavasara. Paspējuši uzstāties arī pāris mazākos festivālos ārpus Rīgas pagājušā vasarā, bet tagad cītīgi cenšas ierakstīt savas dziesmas, lai nodot tās tālāk klausītājiem, jums dārgiem. Mēģina neturēties tradicionālās roka skaņās. Mūzika ieturēta panka, garaž, metāla, popa un citu žanru skanējumā, kuras palīdz izcelt trombona, klavieru un sintezātoru savdabīgā spēle, kas tiek sakausēta ar jau pazīstamām ģitāru rūkoņām. Raksta dziesmas par to, kas notiek mums apkārt, par mūsu piedzīvojumiem, pārdzīvojumiem un sajūtām šajā pasaulē. Grupa pārstāv Latvijas Universitātes Sociālo zinātņu fakultāti. Jāpiemin arī, ka grupā Kaliko muzicē Baiba Paukšte, Rūdis Siliņš, Ričards Dubrovskis, Paulis Dubrovskis, Rojs Pīnis, Artūrs Brūns un arī Eduards Brūns. Bet nu tagad aicinam šeit uz mūsu lielās Hadrons skatuves šodienas noslēdzošos finālistus grupu ar nosaukumu Kaliko.
vēl sklausī, bet sustās neņem savā hausī. Pienāc laiks sodītāju sodīt, tad ar un sūtas nav bezpavadīt. Vakars visiem! Mēs esam grupa Kaliko! Prieks šeit būt tiešām konkursā Hadrons. Gribam pateikt čau visiem, kas skatās mūs tagad pašlaik tiešraidē. Visiem, kas mūs klausās pagaidām. Un varam arī sveicināt mīļie žūrijas locekļi. Bet es domāju, ka mēs laiku daudz netērēsim. Iesim pie nākamās dziesmas. Šī ir par bezpajumtniekiem. Kā tūkstnes ir savs, o oh, jā. Durakos duraks, jo es nav ne maka, ne jākā, tikai cauri seķies. Hey! Nemaksāju nodotus, silda parkā soliņus, es par mani avīzi, tā ir kā roša pīze. Nemaksāju nodotus, thank you.
Super! Esam tikuši līdz mūsu pēdējai dziesmai. Bet pirms tam gribam pateikt vēlreiz lielu paldies visiem tiem, kas skatījās, tie, kas klausījās. Un viens ļoti mīļš un liels paldies visiem tiem cilvēkiem, kas LSM balsoja par mums. Jūs esat malači. Paldies jums! Šo pēdējo sauc. Saki man.
vakars visiem! Mēs esam grupā Kaliko! Prieks šeit būt tiešām konkursā Hadrons. Gribam pateikt čau visiem, kas skatās mūsu tagad pašlaik tiešraidē. Visiem, kas mūs klausās pagaidām. Un, protams, arī sveicināt mīļie žūrijas locekļi. Bet es domāju, ka mēs laiku daudz netērēsim. Iesim pie nākamās dziesmas. Šī ir par bezpajumtniekiem. Paris, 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 Pa
Super! Esam tikuši līdz mūsu pēdējai dziesmai. Bet pirms tam gribam pateikt vēlreiz lielu paldies visiem tiem, kas skatījās, tie, kas klausījās. Un viens ļoti mīļš un liels paldies visiem tiem cilvēkiem, kas LSM balsoja par mums. Jūs esat malači. Paldies jums! Šo pēdējo sauc. Saki man. Esiet sveicināti, dārgie Hadrons 2023 skatītāji mūsu tādā nelielā aizskatu vītē, kur tad kopā ar Luīzi intervēsim un uzjautāsim dažus jautājumus šodienas Hadrons fināla tātad noslēdzošajai grupai, kuri tad arī pēdējie uzstājās, grupa ar nosaukumu Kaliko. Nu tad varbūt sākumā dažos vārdos, kas tad ir īsti Kaliko, kur tās kaut kas tāds uzradās? Nu, Kaliko sākumā vispār bija vienkārši pāris jaunieši, kas aizrāvās rock mūziku, spēlēja savās mājās, un laika gaitā mums pievienojas aizvien vairāk cilvēki. Sākām rakstīt paši savas dziesmas, un tad
no guļamistabas uz skatuvēm un tā joprojām uz priekšējiem. Spēlējam kārtīgi rokmūziku, tas mums patīk. Parasti saka, jo vairāk cilvēku, jo vairāk viedokļu, un tad tur var gadīties viskaut kādas drāmas, vai ne? Kā jūs tiekat galā savā grupā ar viedokļu dažādību? Jums tur var būt diskusijas vai balsojums vai moderēts debats? Jā, tas noteikti mums ir aktuāla tēma. Mums, jā. Mums katram ir dažādas gaumas mūzikā, absolūti. Mums iet no smagā metāla līdz kādam indie vai varbūt pat klasiskajam mūzikas gabalam. Bet, manuprāt, šīs debates mums viss padara to krāšņumu dziesmā, kas mums ieliekam iekšā. Jo tas viss savienojas kopā un rada to mūsu kaliko skaņu. Tāpēc mums pašiem grūti pateikt, kādā žanrā mēs esam, jo man šķiet, ka mums ir mazliet no visa iekšā. Nu, lai kaliko vēl tālu skan. Kaliko skanēs ļoti tālu, bet lai viņus atdzīvinātu un viņiem šis spraigais gars nepazūstu, es uzdošu jums katram vienu ātro jautājumu un pēc iespējas ātrāk atbildiet. Punks vai pops? Absolūti punks. Ok, klaviers vai sintezātors? Es teikšu, ka sintezātors, jo rock'n'rolls. Ok. Rakstīt dziesmu tekstus vai rakstīt dziesmas melodijas? Melodijas. Noteikti melodijas. Dzīvot jūras krastā vai lielpilsētā? Protams, ka jūras krastā. Kurā jūras krastā? Jūrmalas krastā. Jūrmalas pilsētas krastā. Es gan teiktu, ka Liepājā. Bet labi. Mīļākais rock'n'roll gabals? Saki man, Kaliko. Pārstāvam savu grupu, protams. Filmēt mūzikas videoklips vai muzicēt dzīvajā? Muzicēt dzīvajā, absolūti. Piekritīšu. Iesildīt lielu grupu vai spēlēt mazā savas grupas koncertā? O, tas labs jautājums. Var teikt abi? Abi ir ļoti labi. Bet nu, grūti izvēlēties. Es teikšu, labāk iesaldam lielāku sākumā. Bet atgriezīsimies uz lielās skatuves, lai pabeigtu šo Hadrons 2023 finālu. Hadrons 2023. 23. maijā studentu jauno mūzikas grupu un izpildītāju konkursa Hadrons 2023 fināla koncerts no Latvijas radio pirmās studijas. Koncertē tikai labākie. Attālinātās tiešraides sākums 2017. Detalizētāk Hadrons LV raida nabā. Kurš tad Hadrons 2023 ir uzvarējis? Par atraktīvu šo te uzvarētāju paziņošanu parūpēsies Hadron 2020 uzvarētāji grupa Efekts radio nabraidījumā ar nosaukumu Smagais rīts ar efektu sektors, vektors un rektors. Taču noslēgumā atgādināšu jums vēlreiz, ka šo te konkursu Hadrons organizē Latvijas Universitātes radio naba, jebšu Latvijas radio sastais kanāls un studentu padome. Partnerībā, protams, ar Latvijas Universitāti, Latvijas radio portālu LSM, studiju ierakstu māja, mūzikas un mākslas festivālu Laba daba, kā arī, protams, Valmiera Muižas etnomūzikas festivālu. Ar jums šodien kopā bija radio naba raidījuma studentu pietura vadītājas Luīza Špaka un Elīna Krēmere. Paldies liels visiem par skatīšanos. Mēs ar jums tiksimies vēl labā dabā Valmiera Muižā jauno studentu svētkos Aristotelis 2023 un, protams, kur citur, ja ne nākamā gada jauno mūzikas grupu konkursā Hadrons 2024. Paldies visiem par skatīšanos un atā! Hadrons 2023. 23. maijā studentu jauno mūzikas grupu un izpildītāju konkursa Hadrons 2023 fināla koncerts no Latvijas radio pirmās studijas. Koncertē tikai labākie. Attālinātās tiešraides sākums 2017. Detalizētāk Hadrons LV raida nabā.